Re! Viss ēters ir te! Bet turpmākajās minūtēs mēs runāsim par aizdītajām svētku brīdinām šeit pat Latvijā. Un uz sarunu mums pievienojas Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienesta operatīvais dežurants Agnis Pūpols. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Jā, paldies, ka šorīt esat pie mums. Nu, glābējiem, protams, arī svētkos noteikti ir daudz darba, bet kā glābējiem pagājas svētku laiks vai iedzīvājot kopumā ir bijuši apdomīgāki, atbildīgāki un glābējiem svētki varbūt bija nedaudz ierast mierīgāk nekā citus gadus? Jāsaka tā, ka, ja mēs salīdzinām ar citiem gadiem, tad šie Ziemassvētki mums ir pagājuši daudz mierīgāki. Ir, diemžēl, viens bojāgājušais, ir divas personas cietušas arī ugunsgrēkos, bet, ja pastāmies iepriekšējo gadu statistiku, tad šis skaits ir daudz mazāks. Arī ugunsgrēku skaits šogad mums ir samazinājies, ja mēs runājam tieši par Ziemassvētku brīvdienām. Vai jums tam ir kāds skaidrojums? Iespējams, šeit varētu būt arī tas, ka šīs Ziemassvētku brīvdienas šogad ir nedaudz īsākas. Tas varētu būt viens no iemesliem. Tāpatām arī jāatzīmē, ka ugunsdzēsēji pēdējā laikā daudz biežāk norāda to, ka ugunsgrēki izcēlušies teiksim, daudz dzīvāk dzīvojamās ēkās, kur pēc statistikas mums ir Latvijā vislielākais izbraukums skaits. Arī parādās ļoti daudz dzīvokļos dūmu detektori, kas saulaicīgi mums spēj informēt par to, ka ir ugunsgrēks. Tāpat arī šogad Ziemassvētkos ir teiksim, konstatēts viens gadījums, kur atkal no atstātas svedzes bez uzraudzības, iespējams atstāt šīs svedzes bez uzraudzības, ir izcēlis ugunsgrēks, bet tikai dēļ tā, ka dzīvoklī bija dūmu detektors, tad saulaicīgi tas tika konstatēts, izsaukti Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienas darbinieki, un tad jau spēja izglābt šo personu, nu ja atzīmē, ka arī šī persona, diemžēl, arī ciet ugunsgrēkā. Varbūt jā, tad iziesim cauri tādiem galvenajiem punktiem, kas attiecas uz glābēju darbu, tad es saprotu, ka attiecībā uz dzīvokļiem, arī uz mājām, tātad mājokļiem, nu viens no ieteikumiem neatstāt sveces bez uzraudzības, pārliecināties, vai strādā dūmu detektori, vai arī ja to nav, tad vai ne, iegādāties. Kas varbūt vēl tiešām par mājokli? Nu, protams, ja mums ir atkarīgs arī kāda tipa vai mājoklis tas ir, vai tas ir, teiksim, daudzdzīvokļu dzīvoklis vai privāta māja, jo noteikti privāta mājā tad mums būs apkurses sistēma. Apkurses sistēmai, kā mēs jau zinām, tad ir regulāri jāveic dūmvada pārbaude. Tāpatām arī pirms apkurses sezonas ir jāpārliecinās, vai apkurses iekārta ir darba kārtībā. Tai brīdī, kad mums pazemināsies temperatūra un būs daudz lielāks šīs negatīvās temperatūras vai mīnus grādi, arī būtu jābūt īpaši piesardzīgiem ar to, kad lai mēs nepārkurinam šīs krāsnes, jo tad tiešām šis ugunsgrēku skaits uz apkurses ierīcēm, uz objektiem, kur ir izcēlies tieši ugunsgrēks no dūmvadā, ir daudz biežāk. Jā, jūs smaidījāt par tiem dūmu detektoriem, kad es teicu, ka jāpārliecinās, vai viņi darbojas. Vai tas nozīmē, ka ir gana daudz joprojām dzīves vietu, kuros viņi nemaz nav uzstādīti? Jāsaka tā, ka nav veikta teiksim, tāda konkrēta statistika, jo mēs arī nevaram iekļūt katrā mājoklī, lai pārliecinātos, bet no neatkarīgām teiksim, statistikām var vēl joprojām secināt, ka tie ir apmēram 30-35% dzīvokļu vai privātu mājas, kuriem nav uzstādīti dūmu detektori. Tāpatām arī ugunsdzēsēji, ierodoties notikuma vietā, bieži vien konstatē, ka tieši objektos, kur mums ir bojāgājušas personas, nav bijuši uzstādīti šie dūmu detektori. Tāpēc jā, vēlreiz vēlētos atgādināt to, ka šis dūmu detektors mums var pasargāt mūsu dzīvību. Jā, to jau, protams, arī redz glābēja ikdienā jā. Savā darbā. Nu, aiz loga gan ir ziema, tādi ziemīgi laikapstākļi. Un, nu, ledus vēl viena no tēmām, ko zemlētas makšķernieki iespējams ir laimīgi, ka var doties un makšķerēt. Bet, nu, tas, protams, rada arī drošības riskus. Ledus var būt trausls vai patiešām to šobrīd vajadzētu darīt? Un kāda ir situācija? Jāsaka tā, ka, protams, ka ļoti atkarīgs no ūdens tilpnēs, jo katra ūdens tilpa mums ir atšķirīga. Ir jāpārliecinās pirmkārt, vai teiksim, nav ieviest kādu pašvaldības ierobežojumu, jo daudz pašvaldības veic šo ledus mērīšanu. Tāpatām arī pie ūdens tilpnēm uzstāt zīmes, ka atrasties uz ledus ir bīstami. Ja mēs salīdzinām ar izsaukumiem skaitiem tieši Ziemassvētku brīvdienās, tad gribu atzīmēt, ka uz tādām teiksim, smagām autoavārijām vai uz glābšanas darbiem, kas ir saistīti tieši ar cilvēku glābšanu uz ledus, mums netika saņemti.
un ceru, ka arī turpmākās dienas tā būs. Ja mēs paskatāmies vispār par pašreizējo situāciju, kāda ir, tad, diemžēl, ir nācies jau šogad trīs personas izcelt no ūdens tilpnēm. Gribu atzīmēt, ka divas no šīm personām iespējams bija makšķernieki zemlēdus, par ko liecināja gan aprīkojums notikuma vietā, gan arī tas apģērbs, kādā tad šīs personas bija apģērbušās. Tāpatām ir iestājies šis nedaudz siltāks laika periods, un arī mēs esam saņēmuši no meteoroloģijas centra brīdinājumu par Tervetes upi, kad ir ledus iešana, ir atkusnis, ūdens līmenis ir cēlies. Jāatzīmē, ka pašreiz mēs neesam saņēmuši nevienu izsaukumu uz šo notikumu vietu, bet, protams, ja mēs saņemsim, tad mēs arī reaģēsim. Mm-hmm. Vēl, protams, taupības pasākuma dēļ šogad uguņošanas iespējams būs pieticīgākas daudzās pašvaldībās, kuras tās iepriekš ir bijušas organizēti, tās nerīkos visās vispār, bet skaidrs, ka privātī noteikti būs arī uguņošanas gadījumi, cilvēki pirks šo te pirotehniku. Kas ir galvenais, kas tomēr jāievēro, nu, ja cilvēks atrunāt neizdodas un viņiem liekas, nu, ka tā ir viņu tradīcija un viņiem to vajag? Kā rīkoties, lai tas nebeigtos ar ugunsdzēsēju izsaukumu? Pirmkārt jau katram pirotehniskam izstrādājumam ir savi konkrēti nosacījumi. Tātad pirms mēs lietojam pirotehniskos izstrādājumus, mēs iepazīstamies ar lietošanas instrukciju, kā mēs šo pirotehnisko izstrādājumu iedarbinām. Tāpat tām arī būtu nepieciešams ļoti ievērot drošības pasākumus, jo iegādājotos pirotehniskos izstrādājumus, tad tiek dota līdz šī instrukcija, kurā tad ir noteikta. Un ja mēs galvenokārt ievērosim šīs prasības, tad arī pārstrādām šie nelaimes gadījumi nenotiek, vai arī ja notiek, tad tas ir, protams, liels negadījums, kur jau tad atbildība būtu jāuzņemās pirotehnisko izstrādājumu. Ražotājiem, bet nu, ja mēs skatāmies par tādiem, teiksim, lielākām kļūdām, kas tiek novērotas, tas, protams, ir tas, kad šīs lielās palaišanas kastes, kuri vairākas raķetes, netiek novietotas stabilās vietās. Tāpatām ir gadījumi, kad, piemēram, izstrādājums, kas paredzēts palaist no kaut kādas konkrētas stacionāras tvertnes, ievieto, piemēram, šampāniešu pudelēs, kas mēdz apgāsties sniegā. Mājdzīvnieki mums ir jāpieskata, jo arī palaižot šos pirotehniskos izstrādājumus, mājdzīvnieki mēdz uzbrukt šiem pirotehniskiem izstrādājumiem. Un ir pat gadījumi, kad bijuši, kad mājdzīvnieki, teiksim, suns apgāž šo kasti. Jebkurā gadījumā, ja teiksim, ir noticis negadījums, tad viennozīmīgi par to informēt Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienestu, lai arī sākotnēji varbūt liekas, ka paši spēsim nodzēst, bet arī pagājušajā gadā bija gadījums, kad mēģināja pēc pirotehnisko izstrādājumu, teiksim, kur ugunsgrēki, kas bija izcēlis no pirotehnisko izstrādājumu, iedzīvotāji mēģināja paši dzēst, neinformējot Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienestu, kā rezultātā jau, teiksim, novēloti tiek izsaukts dienests un jau degšana ir daudz lielākā platībā. Jā, nu drošība, protams, ir katra mūsu paša atbildība, ja mēs runājam par bērniem un bērnu drošību, nu tad lielā mērā tur ir vecāki atbildīgi par to drošību, kā tiek ievērot visu pasākumu, nu piemēram, tajās pašās ūdens tilpnēs vai pie ūdens tilpnēm, lai nekāp bērns uz ledus vai arī citos gadījumos, taču šiem aktualizējiem tēma arī šogad. Kā glābēji redz, cik, teiksim, atbildīgi ir vecāki gadgājumi cilvēki pret savām atvasēm, mazbērniem, bērniem? Nu, jāsaka tā, ka šogad negadījumi arī ir mazinājušies tieši saistībā ar nepilngadīgām personām. Arī iepriekš mums bija sižets, kurā piedalījās valsts policijas pārstāvis, kas arī norādīja uz to, ka jāsaka, ka ir mazāk šie negadījumi, teiksim, šī paši avārijas, kas ir saistītas ar izklaidēm, kur ir ragaviņas piesiets. Un arī, ja pasako līdzi, teiksim, sociālos tīklos, tad arī šādi video parādās daudz mazāk nekā iepriekš. Iespējams, šies gadījumi ir. Vienkārši cilvēki vairs nepublisko, jā. Mm-hmm. Bet nu, jā, mums ir tas novērojums, kad arī mums ir daudz mazāk izsaukumi uz šādu veidu negadījumiem. Nu, gribētos jau cerēt, ka daļēji varbūt tas ir arī tāpēc, ka tiešām sabiedrība kļūst gudrāka un katreiz, jā. Kad jūs par šo stāstāt, kādam aizķerās un viņš padomā un tiešām ievēro šos visus nosacījumus un drošības noteikumus. Kā jūs teiktu, kas vispār būtu labākais, ko mēs varam jums un arī jūsu kolēģiem novēlēt svētkos?
Mums ko novēlēt? Mazāk izsaukumu, protams, bet ko es vēlētos novēlēt iedzīvotājiem, tas ir svinēt atbildīgi. Neatstājiet bez uzraudzības sveces, neatstājiet bez uzraudzības, teiksim, apkurs ierīces, tāpatām arī šīs virtuves ierīces, kur mēs gatavojam ēdienu, jo pēdējā laikā tiešām ir ļoti daudz izsaukumi, kur mums ir uz plīts piededs ēdienas, kur, teiksim, iedzīvotāji ir sākuši gatavot ēst un aizgājuši uz citām.